Paliec mājās ietveros, iedzīvotāji izmanto brīvo laiku, lai labiekārtotu mājokli, pavadītu laiku ģimenes lokā, nodotos sportiskām aktivitātēm, taču daļai iedzīvotāji šis laiks ir nesis līdz arī trauksmi, kā rezultātā ledusskapis ir kļūst par labāko sabiedroto. Nomākti garstāvokļi varā nonākušie cenšas sev iepriecināt ēdot. Par emocionālo ēšanu tiek runāts salīdzinoši sen, un tikai 2013. Gadā tā atzīta par medicīnisku stāvokli. Lai arī pētījumi liecina, ka emocionālā ēšana visizplatītākā ir Amerikas Savienotajās valstīs, kur no tās cieši aptuveni 2,8 miljonu iedzīvotāju, ar šādu problemātiku saskars iedzīvotāji arī COVID-19 pandēmijas laikā Latvijā. Mēs ēdam nevis tāpēc, ka mums ir bats, vai mums patiešām trūkst barības vielas, bet tāpēc, ka mums ir cita rakstura problēma, mums ir emocionāla problēma. Un tas, ko mēs, kas notiek tajā mirklī, ka patiesībā mēs īstermiņā saņemam tādu mazu atvieglojumu vai kaut kādu baudas sajūtu, bet ilgtermiņā mēs patiesībā neatrisinām lietas, un bieži vien cilvēki saka, ka viņi jūtās nevis atviegloti, bet tieši otrādāk viņi izjūt vainas sajūtu, vai pat nevis tādu foršu sajūtu, ka tu esi paēdis, bet tādu smaguma sajūtu, un sanāk tāds, tāds aburtais loks. Speciālisti uzsver, ka, lai atbrīvotos no šī aburtā loka, emocionālās ēšanas problēma ir jārisina, šķēršļi ir jāpārvar un jāatgriežas pie veselīga dzīvesveida. Mums ir būtiski meklēt to drosmi, lai risinātu tās problēmas. Bieži vien, lai saņemtos un ieraudzītu, ka man varbūt ir bail no ikdienas no kaut kādām šeit izaicinājumiem, kas šobrīd ir parādījušies, ka varbūt ir sarežģījumi ar darba lietām, varbūt ir sarežģījumi ģimenes situācijā. Un tas tās ir tāda milzīga drosme, ko ieraudzīt, un patiešām arī sākt risināt šos jautājumus un meklēt palīdzību. Pats svarīgākais ir pašmotivācija, jo soli pa solim ik viens var atgriezties pie veselīgu uzturu pamatprincipu ievērošanas savā ikdienā. Pirmais, lai mēs tiktu atpakaļ, tiešām jāatgriežas pie režīma. Cilvēkam nav jāēd visu dienu. Ir trīs galvenās ēdienreizes, nevis visas dienas garumā. Mēs nepārtraukti, ēdiens ir pieejams un mēs nosacīti knakstamies. Tas būtu darbiņš numur viens. Nākošais ļoti ietekmē varbūt ar diennakts ritms, kāds ir tieši mūsu tos vilmaiņas procesus. Gribētu atkal ieteikt tomēr, ka nakts stundās ir jābūt šim te pārtrauktajam periodam, kad mēs guļam, un respektīvi ēdiens mūsos nenonāk, un mēs varam pat šo principu izmantot tagad, ka mēs varam pagarināt šo te neēšanas jeb nakts periodu klasiski no 12 stundām pat līdz 14 stundām un garāk. Šis uzdevums būtu noderīgs vilmaiņai, jo mēs to varam realizēt kaut vai divreiz nedēļā. Veselīgs uzturs iet roku rokā ar fiziskām aktivitātēm, kā arī ir jāizmanto sezonālo dārzeņu priekšrocības, kas ir uzturvērtībām bagātas, taču ar mazāku kaloriju daudzumu. Tāda es jebkuru rosinātu tiešām gatavot augsto supu, izmantot zemenes, arī kādas krūmu melens, arī kādu ievesto aprikozu. Šie te visi augļi un ogas ir, būs gan noderīgi veselībai, jo liekas svars klasiski tomēr veicina dažādas ar veselību saistītos riskus. Dienas pirmajā pusē var lietot miltēdienus, graudaugus, griķus. Savukārt dienas otrajā pusē šie enerģijas pilnie produkti ir ieteicams lietot mazāk. Arī svaigs gaiss un garāks pastaigas liks jums justies ar katru dienu aizvien labāk, un arī nevēlamie kilogrami tādējādi pamazām atkāpsies.